Apbrīnojams cilvēki, kā Dieva radības cīņa un lielumu ķēniņš Dāvids iesaucās. Kas tad ir cilvēks, ka tu viņu atceries, vai cilvēka dēls, ka tu viņu apraugi? Citāts no 8. psalma. Kas tad ir cilvēks? Uz šo jautājumu savā dzīvē mēģināja atbildēt Karolis Vojtila, vēlāk pāvests Jānis Pāvils II. Un viņš, kādās pārdomās, saka, ka šis jautājums rada vēl lielāku izbrīnu Dieva dēla cilvēka tapšanas noslēpumu priekšā. Kas tad ir cilvēks, ja pats Dieva dēls savā būtībā līdzīgs tēvam ir tapis cilvēks? Un vēl lielāku apbrīnu šis jautājums rada Kristus nāves un augšām celšanās noslēpumu priekšā. Kas tad ir cilvēks, ja Kristus paties Dievs un paties cilvēks, ņēma uz sevis visus cilvēku grēkus, nesatos uz krusta, altāra un pats kļuva par gandarījumu upuri un augšām cēlās, lai dotu mums ceļu? Kristīgais personālisms viņš ir daudz plašāks, jo viņš runā ne tikai par cilvēku kā personu, bet viņš runā par trīja veida personām. Viņš runā par cilvēka personu, par dievišķām personām un arī par eņģeļu personām. Ja, kad aptver visu šo gan virszemes dzīvi, gan arī šo dievišķo. Tad kristīgais personālisms šķiet kā pilnīgi nepieciešams un arī atbilstošs. Cilvēka personība īpaši izpaužas cilvēka attiecībās ar Dievu. Tā ir ikvienas reliģijas virsotne, sevišķi tās reliģijas, kura balstās uz pārdabisku atklāsmi. Līdzdalība Dieva dabā un Visvētās Trīsvienības iekšējā dzīvē, caur Dieva žēlastību, pateicoties kurai mēs ceram uz pilnīgu vienotību, ir perspektīva, kas iespējama vienīgi personiskās attiecības. Kristīgais personālisms ir arī visas ētiskās doktrīnas pamatā, kuru baznīca nāca balstoties uz evaņģēliju. Runājot par personas rīcību, mums jāņem vērā tās ietekme uz citām lietām un personām. Līdz ar to katoliskā morāles doktrīna sniedz zināmas norādes uz to iemantošanu bez pārspīlējumiem, kā arī attieksmi pret savu tuvāko. Mīlestības bauslis ietver to, ko prasa sabiedriskā un savstarpējā taisnība. Un tai pašā laikā ir pārāka par to. Pēc visu šo aspektu izvērtēšanas kļūst skaidras atšķirības starp kristīgo personālismu un ikvienu citu, kuram jau ir vai no individuālisma vai materiālā ekonomisma nokrāsa. Liela nozīme ir arī tam, ka cilvēka personas problēma un tās vieta mūsdienu pasaulē tiek ļoti intensīvi pētīta. Ka baznīca rūpējas par cilvēka personas transcendentālo būtību un ir šīs būtības zīme un garants. Mūsdienu Eiropas cilvēks ir tik ļoti aizņemts ar pasaulīgās pilsētas celtniecību, ka no viņa redzesloka pazudusi un arī tīšuprāt pavirzīta tālu prom Dieva pilsēta. Dievs ir palicis mūsdienu cilvēkam dzīves horizonta otrajā pusē. Taču gan praktiskā, gan teoretiskā ateisma galvenā kļūda ir nepareiza antropoloģijas izpratne, jo neticēt Dievam nozīmē neticēt arī cilvēkam. Ja tiek sludināta Dieva nāve, tad drīzumā jāgatavojas arī cilvēka nāvei. Attālināties no Dieva nozīmē attālināties no cilvēkiem, bet tā sekas ir izmisums, bezjēdzība, vientulība. Bez Dieva cilvēks ir apjucis, nezina, uz kurieni viņš dodas, un pat nespēj saprast to, kas viņš ir. Sabiedrība, kas atsakās no Dieva, kļūst par bezpersonisku alkatības sabiedrību. Jānis Pāvils II. Enciklikā Redemptor Hominis raksta, cilvēkam, kurš grib saprast sevi līdz galam ar savu nemieru, nedrošību un arī ar savu vājumu un grēcīgumu, ar savu dzīvi un nāvi jānāk pie Kristus. Ja cilvēkā notiks šis iekšējais atgriešanās process, tas nesīs augļus ne tikai Dieva slavēšanā, bet arī apbrīnā pašam par sevi.